Kāpēc es labāk investēju nekustamajā īpašumā? Ik pa laikam redzu, ka tur cilvēks strīdas, izsaka viedokļus, kur vislabāk investēt. Īres dzīvokļos, akcijās, obligācijās vai kripto. Pats arī esmu mazliet paspēlējies ar akcijām un kripto, bet diezgan ātri sapratu, ka tomēr man vislabāk dara nekustamais īpašums. Protams, katram tas ir savs un tas ir pilnīgi normāli. Bet kāpēc es tieši izvēlos nekustamo īpašumu? Jā, teorijā tam ir augstāka riska nekā, piemēram, akciju fondiem, bet līdz ar to arī augstāka atdeve. Turklāt tu vari izmantot aizdevumu, tev ir regulāra naudas plūsma, augoša vērtība un pats īpašums ir sataustāms un kontrolējams. Manā skatījumā tas neprasa daudz laika vai pūļu, varbūt vairāk sākumā, kad ir jāsagatavo izīrēšanai. Un, ja nepatīk pašam menedžēt, vienmēr var kādam to deleģēt. Nākamajā video parādīšu savu pirmo īres dzīvokli, ko nopirku pirms nepilniem 7 gadiem, un parādīšu, cik tas man izmaksāja un kādu atdevu tas man dod.